Maijā gaidām trīs lieli sporta pasākumi, kuros valsts ir nākusi ar savu līdzfinansējumu. Tā Majora pludmalē no 6. līdz 10. maijam paredzēts 4 zvaigžņu pasaules kausa posms pludmales volejbolā. Valdība piešķīrusi nepilnu 138 tūkstoši eiro. Kas notiks ar šo finansējumu pasaules kausa posmam un arī ar citiem pasākumiem, ja sacensības nenotiks? Tuvākie sporta pasākumi ar valsts līdzfinansējumu ir 2. maijā Daugavpilī paredzētais 2. pusfināls pasaules komandu čempionātā Speedwayā, kam valsts licences iegādēja piešķīrusi 165 tūkstošus eiro. Pasaules kausa izcīņas posms pludmales volejbolā Jūrmalā valsts balvu fondam piešķīrusi nepilnus 138 tūkstošus. Kā arī maija beigās Liepājā ieplānotais Eiropas čempionāta posms rallijā, licences iegādēji valsts piešķīra 300 tūkstošus eiro. Mūsu pozīcija ir tāda, mēs saprotam, ka ir fast-mažora apstākļi, ir ārkārtēja situācija. Un ja šie pasākumi būs jāpārceļ, tad mums varbūt nav tik būtiski, ka viņi tiek pārcelti pa 6 mēnešiem, varbūt pat, kad norisinās nākamgad. Mums svarīgi, lai šis pasākums norisinās. Nu, piemēram, ja šis rallī pasākums tiek pārcelts, un, piemēram, nenorisinās pat šajā gadā, bet nākamajā gadā, tad no mūsu puses mēs riskus nesaskatām, jo vienkārši nākamajā gadā pasākums norisinātos tāpat, un valstī būtu jāmeklē nākamā gada finansējums pie šī nākamā gada pasākuma, bet nu licenci nopirkt jau šogad, attiecīgi pasākumus, ja būs, tad būs nākamgad. Ja Liepājas rallī organizatori vēl var gaidīt, kāda būs situācija valstī un pasaulē līdz maija sākumam, tad Speedwaya un volejbola gadījumā strādā pie sacensību pārcelšanas. Šodien pat sazinājāmies ar Starptautisko volejbola federāciju. Mums jānosūta šodien vai rīt ir vēstule par to, ko mēs darīsim. Un izskatās, ka mēs šo turnīru pārcelsim. Tātad vēstules teksts būs lūgums pārcelt Jūrmalas posmu uz vēlāku laiku. Mums visticamākais jāpiedāvā viens vai vairāk datumi. Mēs gribētu piedāvāt vienu, tās būtu augusta beigas, augusta pēdējā nedēļa. Pašlaik paredzami trīs varianti. Pasākumu pārceļ 2020. Gada ietvaros, pasākumu pārceļ uz nākamo gadu. Šajos gadījumos valsts nezaudē savu finansējumu, jo pasākums notiks. Tomēr pastāv varbūtība, ka pasākumu atceļ, nespējotam atrast vietu šī vai nākamā gada sezonas kalendārā. Šādā scenārijā valsts var zaudēt ieguldītos līdzekļus.